Стоп, стоп, стоп. А, все, пошло. Ļoti labi, desmit. Arī no malas izskatījās labi. Super, deviņas seši. Desmit. Burvīgi, man liekas, ka varētu arī tas, kas ir klējās devītnieks, iespējams, ja viņš aizķēra līniju arī desmit. Čicu, samas jūs. Nu da. Iesiet skatīties? Jā, nobildēlē. Вы только посмотрите на это. Это же шарп-шутер. Ты неправильно выбрал профессию. Обстреливать байки. Да.